Dāmas un kungi, jūs ekrānos Rīga TV 24, redzījums Rāmas uguns, un šiem pie mums ciemos ir, nu, kā pasaka, apbrīnotā un pielūgtā vienmēr Zana Jančevska. Sveicināti. Sveiki, labdien. Jā, sveiki, labdien. Un es te mammai saku, man Zana Jančevska šodien jārunā, viņa saka, vai cikos es paspēšu, es esmu kaut kādiem rododendriem, tur tagad braukājos ritiņiem, cikos būs, saka, būs divos, jā, un tā ir, bija lieliski un brīnišķīgi. Un kā tev pašai? Tev nav apnicis tas, ka vēl joprojām tas turpinās, ka tu esi aija, un vēlreiz aija, un tā tālāk. Nē, es atzīšos, man ir brīži, kad tas man ir nomocījis, kad es esmu dusmojusies, bet tad es saprotu, tā to liktenis vai Dievs bija nolēmis, ka šajā filmā filmējos, ka Varis Brasli izraudzījās mani. Un to jaunsadrabiņa Aijas fenomenu es nesaprotu, kas tur ir. Tur ir kaut kāds kods, nu, ko mēs nevaram atšifrēt. Jo tā Aijas suģestē. Tā bija arī ar iepriekšējo filmu, es domāju, ar atbalsi. Tāpat ir arī ar šo darbu, ka joprojām cilvēki pat īsti neatceras, bet aija. Nu, man ir bijis tā, ka mēs pēc tam, kad filma bija gatava, brauc pa Latvijas pilsētām vai ciemiem ar kinematografistu biedrības tā kā atbalstu. Un bija šīs filmas pirmsrāde, tā kā nu, tautai parādīja pa priekšu. Mm. Un tad filma beidzās, es viņu vairs neskatījos, jo daudzreiz jau bija redzēta, es tur ārā gaidīju. Pēc tam bija tikšanās ar mums, ar radošo grupu. Un viena meitenīte iznāk ārā ar savu mammu, un viņa tā mammai saka, mamma, reku tā tante. Un tā mamma saka, neskaties uz to tante, tā ir slikta tante. Nu, kaut kā tā identificēšana notiek, nu, ir visādi bijis. Bet, nu jā, kā jau es teicu, ja tas tā ir noticis, tad tas ir kaut kāds mans pienesums, acīm redzot šajā laikā, šajā brīdī, un acīm redzot cilvēks, tas ir aizkustinājis, iekustinājis, sadusmojis, viņi to ir nosodījuši mani, viņi ir priecājušies pa mani, nu visa tā gamma tur ir, un es ceru, ka tā gamma tomēr vairāk ir ar pluszīmi nekā ar mīnuszīmi. Ja gadījumā cilvēks vairs nevar nodobrižoties no ekrāna un reālās dzīves, viņš nesaprot atšķirību, tā kā tā mamma tam bērniņam, tad gadījumā nav tā, ka aktieris ir sasniedzis vispār augstāko pilotāžu, ka pieaudzis cilvēks vairs nesaprot, nu, ka tā tante tā kā filmā tur dzīve var... Es nezinu, kas ir augstākā pilotāža. Tas, ka nu, notic tā, ka notic nevien tam, ko redz uz ekrāna. Es saprotu, ko tu saki, bet es... Nu, ja viņš šajā brīdī sasniedz augstāko pilotāžu un saprot, o, es esmu sasniedzis un čau, tagad es guļu uz lauriem, tad jau tai augstākai pilotāžai arī ir maza nozīme. Jo tā mūsu profesija jau nu, ir ļoti gaistoša. Protams, ka var rādīt filmas, vecas filmas, ja? Es tiešām domāju, gadu nozīmē vecas. Bet ir filmas, kas nenoveco, un es nezinu, kā ir ar Aiju, kā būs ar Aiju, jo es skatos, piemēram, Nāves ēnā, un es domāju, ja viņu pasaulē rādīt vai Eiropā rādīt, mums jau tagad būtu iemesls ar to lepoties. Arī ar Pāvulu, ja? Ar daudziem mūsu aktieriem un mūsu darbiem. Jā, Edvards Pāvuls lielisks aktieris šāba nav, bet šiem pie mums ciemos Zaņa Jančevska, un tāpēc skatāmies video. Jā, nu... Viņš nozuda taisni pirms nedēļas. Kā gāja talcinieks runāt. Atotrinās viss. Tā vairs norādījies. Zemē Jānis saplies lūkas. Domājam, vai es uz Rīgu pārdotu.
Solies bērniem kurpītes pirkt ābeci. Sivēnu goa, teica. Tev ir jauns līndraks. Varbūt, ka ir pārdevis un tagad dzīvo pie kādas brūtas. Kur man bija prāts, kas viņu ieliet savā mājā? Nu, laikam vairāk nekas nebūs šobrīd. Jā, nu, Klau, zini, nu tā mamma, kā tu teici uz ielas, saka, metnītē, jā, tā sliktā tante un tā. Un es tā domāju, ir vien tā ar filmu Malēna tāda, es nezinu, kas viņa ir uzņēmis vispār, bet tur tas galvenais grēks vienai sievietē bija, ka viņa vienkārši vislabāk izskatījās visā ciemā, kurā dzīvoja kaut kādi 2000 cilvēki. Tur nav dzīvē bijis tā, ka, nu, ka tas lielākais grēks, viens no lielākajiem sievietē vispār var būt tas, ka viņa ļoti labi izstās, ka viņa ir harizma, ka viņa ir šarms, kas nav varbūt daudzām viņas līdzgaitniecēm, ka viņa uzreiz a priori jau nav laba tikai dēļ tā viena. Es pieļauju, ka tā tas ir. Bet nu nevelti katram cilvēkam ir iedots tas viņa izskats, viņa šarms, nu, iedzimtais vai vecāki iedotais. Un ir ļoti, es esmu to sajutusi. Es esmu to sajūtusi, bet es nekad to neesmu uzreiz sapratusi, ka tas ir tāpēc. Es domāju, ko es esmu izdarījusi, kāpēc no manis novēršas un tā. Bet es pieļauju, ka tas brīdis vai tā situācija ir vajadzīga priekš kaut kāda rūdījuma. Man pašai, vai tas rūdījums ir tāpēc, lai es pati spētu parādīt, ka man arī ir varbūt kaut kas cits, bez tā nu, ārējā, vispārējā veidolija. Varbūt, lai atšķirtu cilvēkus, varbūt, lai asinātu kaut kādu savu uztveri un prātu, lai nodalītu lēticību no gudrības manu, ja? Varbūt arī tāpēc. Tā kā vispār tādās situācijās, kur kāds izdara pāri, ir ļoti viegli ieslīgt tādā apvainotībā. Ai, viņš man sliktu vai viņa man slikta, es tik laba un tas man tur tā. Bet tā ir kaut kāda skola, kas man ir jāsaprot, lai es varētu nu, kļūt gudrāka vai... Es tā domāju. Yeah. Es nesaku, man tas vienmēr izdodas un ka tās manas domas vienmēr ir pareizas vai tās nojautas, bet nu, tā es tagad domāju. Es arī par šo jautājumu es runāju cilvēkiem par to, kas ir pareizi, nepareizi, un ka, piemēram, kaut kādas grūtības, kas ir bijušas dzīvē agrāk, kas brīdī likušās tā kā elle, ja, paejot gadiem uz to atskatoties, es liekas, vai cik tas bija vērtīgi un īstenībā bija kruts laiks, bet mēs īstenībā vienmēr dzīvojam šinī brīdī. Un kā ar to tik galā, ka mums šodien ir slikti, jā, rītdien varbūt mēs to smiesmies vai parīt, bet ko darīt ar to, kā jūties šodien? Nu, jā, tā arī ir tā grūtība vai tā pārbauda. Es ļoti viegli varu ieslīgt tādā, kā lai pasaka, iemaukties tādā grūtību kastē. Un jo es vairāk tā kā domāju, ka jātiek ārā no tām grūtībām, jo mazāk man gribas tikt ārā. Bet nu, tā arī ir pieredze, jo nedrīkst ir, jā, nu, tas ir tas stāsts par divām vardītēm, kas iekrīt anī krejumpodā. Mm. Tad viens saka, ajajaj, nu visi cauri, ajajaj, nu visi cauri, nu ir pa galam. Un tā otra saka, nē, jāmeklē izeja. Un ir jau, vienmēr jau, manprāt, dzīve tā ir iekārtot, ka cilvēkam ir kaut kāda palīdzība. Vai viņš to redz vai neredz. Varbūt kāds uzaicina, iznāc ārā, teiksim, iedzert kafiju, aizējam tur uz izstādi, aizējam kaut kur. Nē, es neiešu, man ir grūti, man tagad... Bet, lai arī negribas ir jāiet, jo varbūt tas cilvēks blakus ir tas, kas tev paver kaut kādu ceļu vai kaut kādu citu iespēju nu, no tām grūtībām un pašžēlošanas ārā izrāpties. Jā, zinās, Vincent, nu, tas 87. Gads, tev bišķi vairāk par 20 gadiem, vai ne? Jā. Nu, un tu momentāli, var teikt, karjeras sākumā trāpi lielajā lomā, ļoti populāra filma. Un tajā laikā, nu, skaistīs es dzirdēju, no dzirdētājiem arī Padomju Savienībā, nu, uz tām skaistījām sievietnietiem no Baltijas, nu, tur veči juku prātā. Bija kaut kāda tāda instanta momenta, kaut kādas, nezinu, vēstules piedāvājumi ar dimantiem pie kājām un visu mūžu uz rokām, nu, kaut kas tāds. Jā, es atceru, nu, par dimantiem es neatceros.
es filmējos Vācijas, Ungārijas, un Polijas un Dānijas kopražojuma filmām arī grūbi. Mēs abi ar Juri Žagaru, bet mēs arī filmā nesatikāmies, jo es biju laikam pirmajā sērijā, viņš bija trešajā sērijā. Un tad visi lidojumi notika caur Maskavu. Un kaut kā aizkavējās lidmašīnu, man vajadzēja no viena Šeremetjevas pārskriet uz otru. Un es mazliet nokavēju, es ieskrētanī skrēju klāt pie reģistrācijas jau tad, kad paziņoja, ka reģistrācija ir beigusies. Un tas bija atmodas gads, kad Baltija jau tā runāja par tādu neatkarību un tā. Un es pieskrienu tieši tajā brīdī, kad... Nu, reģistrācija končena, ja? Un es saku, lūdzu, man te jābrauc uz Rīgu, jo man bija izrāde vakarā vai nākamajā dienā. Un viņi saka, nē, viss beigusies. Es saku, bet nu reku, tikko, nē. Viņi saka, jūs ārdīsieties, mēs sauksim miliciju. Nu es sapratu, ka nē, viss cauri, es sazvanu teātri, otra kolēģi nospēlēs to lomu un uzkrīt migla. Un mēs nekur netiekam. Un tā, mēs tur sēžtanī lidostā viena pati. Man arī naudas nebija, jo kaut kā tur ar tām maiņām, man bija kaut kādi 20 kapeikas, man bija makā cietžāvēta desa, kas Vācijā nopirkt un kas smaržoja pa visu lidostu. Un uzrādās viens, manuprāt, viņš bija gruzīns, ļoti zolīts un jauks puisis, nu vīrietis. Un es nu, zināju, ka no, teiksim, no kaukaziešiem ir tā kā ļoti jāuzmanās, ka viņi tās Baltijas meitenes ķer, bet nu... Tas cilvēks padarīja man to gaidīšanu tanī lidostā ļoti jauku, ļoti patīkamu. Es saku, man bija 20 kapeikas makā. Viņš man aizved uz restorānu. Jā, nu viņš gribēja... Kaut kā viņš... Tie nolūki bija ļoti, ļoti strauji un ļoti nopietni, ja? Precēties. Jā. Rozīņiem tā ir. Jā, nu tā, un uzreiz. Un es vēl kaut kā... Es neatceros, man liekas, ka kaut kāda adrese man bija, jo viņš man iedeva naudu ceļām, lai es neesmu ar 20 kapeikām, jo manu lidmašīnu ātrāk izsludināja to lidojumu. Viņš palika ar asarām acīs, un es kaut kādu adresi es no viņa prasīju, jo es gribēju to naudu viņam tā kā atsūtīt vai atdot. Viņš teica, nē, tas ir sīkums, par to nevajag domāt. Viņš saka, es tev gribētu precēt, bet es jūtu, ka tu nebūsi mana, un viņš tā stāvēja, un tāda asars tā, nu, tā ļoti vīrišķīgi viņš valdījās, bet viņš tāds ļoti nu, simpātisks cilvēks. Nu, tas bija tāds, ko es atceros. Bet man kādas, kas man prātā, man taču, vai es paspējuši uz nākamo izrādi, kāds bildinājums, kas tur grūzīja, ko? Nu, protams, bija darbs. Jā, varbūt Zēns bija no Gruzijas kādu teātru, varbūt lielisks aktieris beigās, ne? Nevarētu tā būt. To es nezinu, bet es savā laikā mēs sarakstījāmies, un viņš man sūtīja grāmatas. Arī, manuprāt, viņš bija gruzīns autors, dramaturgs Aleksandrs Čhaidze. Man liekas, ka viņš bija Aleksandrs, bet viņa lūgas arī pie mums gāja un padomu savienībā tika spēlētas. Un viņš bija nu, kungas gados, bet mēs kaut kā ļoti nu, tā sapratāmies. Un viņš man pat kaut kādas lūgas un grāmatas sūtīja krievu valodā. Un kādu laiku mēs sarakstījāmies. Un kur jaunais cilvēks ir tagad diez? Kurš tas? Gruzīns. Tas. Vecāks viņš stipri bija tāds vai tavu? Nu, varēja būt pa kādiem 10 gadiem vecāks, es nezinu, jā. Bet viņš bija tāds ļoti gara auguma, netipiski un tāds, nu, ļoti inteliģents. Jā. Klau, ieskrītēm gadījumā jautājums, jā, Zēns Jančevskis, jauns. Un tātad 10. jūnijā, starp citu, kas mums ir rītā, Zēns Jančevskis koncerts dziesmu Dance. Un es saku, man nespratu, kāpēc nav dances un dance, tā kā angliski, un kas tas vispār viss kopā ir pastāst? Es jau to gan esmu stāstījusi. Tā ir mūsu latviešu folklora, kur es sapratu, ka ir milzīgas joprojām neatklātas vērtības. Tur ir viss. Tur ir gan, nu, tur ir viss iekšā. Tur ir gan humors, gan padoms. Un, nu, man viņas dod spēku. Un man šķiet, ka māksliniekam jebkurā gadījumā, jebkurā situācijā, jebkurā darbā, ko viņš dara, ir cilvēkiem jādod vai nu pozitīva emocija vai kāds padoms. Jo, manuprāt, ir diezgan traki, ja cilvēkiem savanda emocijas un tādas nesakārtotas arī
nu, palaiž, ja? Mm-hmm. Ka mums ir šis padoms, kaut vai tik daudz, vai, nu, vai padoms, tas varbūt tā didaktiski skan. Tikai tad mēs, tai mūsu kāpšanai uz skatuves ir kaut kāds, kaut kāda jēga. Nu, lūk, un tās tautas dziesmas, tautas teikas un nostāsti, viņas ir ļoti interesantas, un manprāt, ka tas ir tas, kas man nu, sanāk, nu, vai sanāk, vai man šķiet, ka sanāk, un ka tas ir tas, ar ko man ir jādalās. Ka tas ir jāatgādina mums visiem, jo tautas dziesma, viņa arī ir nu, neizmērojama. Viņa var skanēt mūsdienīgi, viņa var būt kā tēma kaut kādai mūsdienu rock-pop dziesmai, ja? Bet tautas dziesmā ir tā jēga, un to nedrīkst tā vienkārši pa virsu tā. Tikai tāpēc vien, nu, ka tur ir ritms vai... Viņa ir jāatrod un jāmeklē. Un es domāju, ja mēs to sāksim meklēt, mēs vienkārši būsim bagātāki. Mums jau nav sev jāceļ, es nezinu, kur, un jānoslauka citu tautu kultūru, bet es domāju, ka ļoti daudzām tautām šīs gudrības ir bijušas, bet kaut kā ir sagadies, ka mums viņas vēl ir. Jo to arī Rainis teica 20. Gados, ka mēs pārāk maz pazīstam mūsu tautas dziesmu, bet tā doma ir tāda, ka... Mums viņa stāv daudz tuvāk, vai mēs viņai stāvam daudz tuvāk, nekā jebkura cita Eiropas tauta. To teica Rainis. Mm. Tā ir, jā. Tā, jā. Es viņu necitēju precīzi, bet tā doma tā ir. Tā jā, ir. Pastīsimies video fragmentiņu par dziesmu Dance. Man bija brīdis, kad man bija ļoti skumi, un kad es sāku dziedāt pāris dziesmas, pats spēlēju koku, un man palika daudz vieglāk. Tur ir iekšā viss, tur ir cerība, un tas ir mūsējais, tas nav nevienam citam. Un tur ir gudrība, nu tā ir kaut kāda tāda sirds balss, kurai nevar pretoties. Radi raira, radi raira. Es domāju, ka tautas dziesma ir priekš katra, nevelt viņas ir tik daudz. Katram no mums ir sava. Man liekas, ka tautas dziesma būtu jāmācas skolās. Bet nevis tikai kā piemērs, bet kā mācību priekšmets. Bagātām ir nauda un manta, man ir laba veselība. Ai, rai, ri, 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 ram, ai, rai, ri, ri, ram, man ir laba veselība. Ai, rai, ri, ri, ram, ai, rai, ri, ri, ram, lai jums laba veselība. A, man skatoties šo video, nezinu, kāpēc uzsit Jāņa sajūtu uzreiz. Ko tu darīsi Jāņos? Es vēl nezinu, ko es darīšu Jāņos, jo mums 22. Jūnijā ir pēdējā skrudrdiena izrāde. Un, 2. Jā? Jā, un parasti viņas ir divas, es nezinu, kā šogad, bet ir sākot no 16. Jūnija katru vakaru ir šie silmači, un tad... Tanī vakarā liekas, es nedarīšu neko. Es nedarīšu neko, bet nu, tad, kad... Nākamais rīts pienāk, tad, protams, gribas kaut ko darīt. Es vienmēr esmu sapņojis par tādiem Jāņiem ar tradīciju atjaunošanu. Un es esmu arī pati to mēģinājusi savā pagalmā darīt, kad es tur vārtus liku saulē, īsti nezinot, kur tad, kā tad, kur viņa lec, kā viņa riet. Un, bet es domāju, ka arī tas, nu... Šī pietāta pret dabas spēkiem, pret dievu, nu, arī brigadē bija dievs daba darbs. Nu, daba, darbs, dievs, tas ir tas lielais trīsstūrs, ko mūsu tauta nu, nedrīkstētu pazaudēt. Jo es aizvien vairāk dzirdu, kad paprast cilvēkiem, ko tu gribētu, pa ko tu sapņo. Ai, es gribētu aizbraukt tur, vai uz Miami, vai uz Kanārijas salām, vienkārši sauļoties un nedarīt neko. Es saku, cik ilgi? Nedēļu, nu, 10 dienas, vispār nedarīt neko. Es domāju, nu tas ir drausmīgi garlaicīgi, vispār nedarīt neko.
Ar tev nav dzīvē bijis tā, ka, teiksim, nu, varbūt ne šobrīd, bet kādreiz vispār tev tiešām gribētos mēnesi nedrīt neko? Jā, protams, nu, ka tā ir. Bet, zini, ja es nedaru neko, tad man tiešām aizvien grūtāk ir sākt darīt kaut ko. Mm. Bet tā sajūta ir tāda nepatīkama. Es palieku īgna, nu, agresīva, nē, bet tāda dusmīga, īgna, pūcīga, nu, nedarīšana nekā. Nu, tur arī jābūt kaut kādai jēgai. Man gribētos kaut ko redzēt, un, ja es esmu kaut kur svešā valstī, tad, nu, tad ir kaut kas jāredz. Es neesmu braukātāji, man ļoti grūti uz kaut kurien saņemties un aizbraukt ārpus Latvijas robežas, bet, kad es braucu pa Latviju, ieraugu kaut kādu muižas nosaukumu, ai, nav laika iebraukt. Bet es atceros, un tad es atbraucu mājās un Google apskatos, kas tā ir pa muižu, un tur tik daudz interesantas lietas atklājas. Un tad gribās aizbraukt un apstīties pa īstam. Jā, tu pieminēji vārdu jēga, kāds tu vispār skats ir uz dzīvi, kas ir dzīvē jēdzīgi, kam ir jēga dzīvē? Kā tev liekas šodien? Nu, cik mums ir tagad 25 pār 2, 9. jūnijā? Nu, tas ir tāds ļoti tāds globāls jautājums, un es domāju, ja mēs tā ķersimies klāt, tad mēs aizplūdīsim tālu. Jēga. Man liekas, ka jēga ir tam, ka mēs nedomājam tikai par sevi un nevēlam labu tikai sev vienu. Nu, tā jau reti ir, ka kāds tikai sev. Protams, ka mūsu primārais ir mūsu ģimene, mūsu bērni, mūsu mājas, mūsu darbs, bet šis ir laiks, kad ir jādomā vienam par otru un arī daudz plašākā nozīmē, ka tā šis ir tāds agresīvu sajūtu laiks un man šķiet, ka tas ir ļoti grūti es nezinu, vai es tā drīkstu un vai māku pateikt tā labu domu sūtīšanu un ticības sūtīšanu un kultivēšanu sevī, tas ir tāds treniņš un tas ir jātrenē un tas ir grūti. Jo ir kaut kā jāsamīļo, es nezinu, viss valsts, visa pilsēta un ne tikai. Jo es domāju, ka tā ir tā mūsu senču filozofija, kas mums ir bijusi. Bet, nu, laiks nav viegls. Un svarīgi, ka jēga ir tam, ka mēs nezaudējam sev pašu. Nu, man ir skumji, nu, teiksim, jauni cilvēki savā starpā runā un puse vārdu ir angliski. Un es nekautrēdamās prasu, kas tas ir, jā. Tā ir man arī nezināšana, ka es nezinu šo valodu tik labi, kā gribētos, bet tas ir skaisti, ka cilvēki runā daudzās valodās, bet ja mēs savā starpā sākam runāt, lietojot pusi angļu vārdus, tad man jautājam, kāpēc, un tad paliekam pie tā paša davai. Nu tā. Jēga, nu. Jēga ir apzināties sevi, iet kopā ar citiem un censties darīt labus darbus un tā, lai citi jūtas labi tavā klātbūtnē. Bet lai tā ir tāda dabīga prasība, nevis es tagad būšu laba vai labs, tāpēc, ka tā vajag. Tas ir grūti, tā ir tāda liela filozofija un es nedomāju, ka es esmu ļoti zinoši šajās lietās. Es varbūt tā kā nu, es ticu, ka ir Dievs un ka cilvēkiem ir jābūt šai saitei ar Dievu un jādzird, ko viņš saka. Un ik pa brīdim tie padomi atnāk, un tad, kad mēs esam stresā, un tad, kad mēs skrienam,
tad tas vāks ir aiztaisīts starp mums un Dievu. Jā, man arī šī redzījumā ir jādzird, ko man saka, bet nu, šoreiz ne Dievs, bet producenti. Saka, redzījuma pirmā daļa ir aiztaigusies, pēc reklāmas pauzes būsim atkal kopā ar Zani Jančevsku. Būs interesanti, palieciet kopā ar mums. Dāmas un kungi, TV24 raidījums Rāmas uguns jūsu ekrānā šiem pirms ciemos Zani Jančevski. Sveicināti vēlreiz. Sveicināti vēlreiz. Un tā 10. jūnijā dziesmu dance Zani Jančevskis koncerts, par ko mēs pirmā daļā skatījāmies un tā. Un vēl tāds interesants moments, ka teātris 7. jūlijā būs izrāde visai ģimenei pēc Zeintes Ēglis grāmatas Tā tik bija vasara. Tā tik bija vasara, jā. Jā. Tad man jājautā Kurš atceras Zentu Ērgli? Un es atceros, starp mums meitenēm runājot, Lipstulijāns zaudēja maču un bez 5 minūtēm pieaudzis, jau gan 80. gados bija, man liekas, starp mums meitenēm bija 76. gadā. Bet 2015. gadā man ir viens tāds čomiņš, kas man, piemēram, vienmēr viņš ar Kanģi, starp mums meitenēm runājot, viņš man tā saka tā kā ar humoru, tā kā atcerās. Un es domāju, kur Zentu Ērgli, kas ar viņu izpār, un es pastījos Wikipēdijā, ka viņa 98. gadā es gāju no mums. Jā, un es saprotu, ka viņai būtu tagad šogad vai nākamgad 95 gadi. 20. gads. 20. Jā, šogad. Jā. Šogad. Jā, jā. Bet nu, viņa taču bija rakstniece ar fantastisku valodu. Viņas sižeti bija spraigi. Un tagad nu, Kārlis Anitens kā režisors, kurš ir cilvēks, kas visu laiku attīstas. Es nemaz par Kārli nezināju, ka viņš ir 2008. Gadā Eiropas lugu konkursā New Place of Europe, kaut kā, cik es atceros, ieguvis ļoti augstu balvu. Viņš ir bijis labāko 10 jauno dramaturgu vidū ar lugu Lau Būris, kas ir par internetam, par interneta tīklu kaitīgumu, ja tas nonāk, teiksim, sliktu cilvēku rokās. Un tā fabula varētu būt. Nu jā, bet Kārlis, nu es saprotu, ka viņš redz šo iespēju mūsdienās lūgu rādīt, izrādīja studēt, jo tas varētu būt visai ģimenei ļoti vitāli, asprātīgi, interesanti. Tur mēs būsim gan Juris Kalniņš, gan Vita Vārpiņa, gan Rihards Lepers, gan Artūrs Dīcis, gan Zane Burnicka, gan Ligita Skuiņa, Anna Šteina, es nenošlaukšu visus, Jolanda Suvorova, Enriko Avots, Zigurds Neimanis, es domāju, ka es visus laikam nenosaucu. Jā, tu pieminēji tos internets un gadžets, es tie šīs te ierīces, kuras lieto cilvēki, kādas tev attiecības ir ar šī laikmeta ierīcēm, par to domā? Ir brīži, kad man veidojas atkarība, kad es esmu mājās un tad man liekas jāiet, jāpaskatās, vai nav kaut kas jauns, bet kas jauns. Un tad es atveru ziņas un tad es redzu, tur ir tik daudz negatīvu ziņu, kas atkal taisu ciet. Es bez, nu jā, īsti iztikt laikam nevar, bet tad tu var dzīvot kaut kā saurupi vai citā režīmā, bet ja ir kaut kāda darba jādara kopā. Piemēram, visi rēķini tagad ir elektroniski. Man nepatīk, es līdz galam nesaprotu, ko es esmu samaksājis, ko nē. Man patīk baltais papīrīts, kur es uzrakstīju datumu, kad es esmu samaksājis. Un tad es viņu pāršķiru un redzēju. Bet tad tas dators uzkarās, tad tur kaut kas, tad prasa kaut kādu atjauninājumu. Man tas ir pasaržģītu. Bet es saprotu, kā man dēls teica, mamma, ar to mūsdienās vairs nevajag lepoties. Es nelepojos, bet tā ir. Es atzīstos. Jā. Kaut, piemēram, tu zini, ja tev ir dēls Jākabs, kāda mūzika viņš klausās vispār? Es nezinu, ka viņš kompresis, bet ko viņš klausās pats? Es domāju, ka viņš vairāk klausās nopietno mūziku. Nu, klasisko nopietno mūziku. Nu, tās vērtības, kas ir jau nostabilizējušās. Cik viņam ir tagad gada? 20? 23. 23. Jā, viņš ir kādreiz klausījies popmūziku vai kaut kādu izklaidējošu vai kaut kādu metālu? Es domāju, jā, metālu viņš noteikti ir klausījies. Jā. Bet
Tas jā. Būtu jāprasa viņām. Jā, nē, tā nav, ka viņš tikai klasisko vairāk neko. Ne, vienkārši es zinu, ka ja mamma zina, ko dēls, apmēram kādu mūziku klausās, tad viņa jau zina ļoti daudz par dēlu. Es nezinu visu. Es nezinu visu. Jā. Mums ir video, starp citu skatāmies. Patīk visu tā aktieru būšana. Kādreiz man ļoti nepatika, es nesapratu, kas tur vispār forši. Bet man patīk tā dzīve, jā. Kāpēc? Tas ir reāli interesanti. Es nezinu, es vēl nevaru iedomāties kaut kādu darbu, kur tu eji kādu dienu 5 celies, 6 jābūt darbā un tad 7 mājām tā kādu dienu 10 gadus. Aktieriem tā dzīve tāda interesantāka. Kā viņi pavada laiku ar mums, tas viņai ļoti patīk. Un tas arī mums ir Jēkabu patīk. Es domāju, ka vienkārši būt brīvai un tā kā un sajusties mīlētai, tas viņai, es domāju, galvenais ir. Tādu reizi ir bijusi, jā, kad es mēģināju uzrakstīt skaņdarbu, kas varētu kaut kādā veidā būt maksimāli tuvs kaut kādai mammas personībai un kaut kādai viņas varbūt raksturam un viņai kā personībai un kā cilvēkam. Un tad es, nu, tā bija mana dāvana viņai dzimšanas dienā. Es domāju, nu, it kā jau var sakrāt naudu, nopirkt, nezinu, telefonu vai kaut ko, bet visas tās lietas viņas jau... Nu, viņas kā, jā, nu, viņas modera, bet viņas novalkājas, pazūdas, aplīst un tā. Un es domāju, nu, uzrakstīt skaņdarbu, tas varbūt baigi daudz, ko man nemaksāja tādā, nu, naudas ziņā, ja tā saka, bet tas bija diezgan ietilpīgs darbs, un es pie tā nopietni domāju. Jā, un jautājums ir, pa kuru laiku tie bērni izaug? Man viens, piemēram, puisišķi, es atceros, 2-3 bija, un tad 10. Dzimene pēkšņi, viņš beig man saka. Nu, tas tāds, tu atceries, pa kuru laiku izaug? Un tas bija ātri. Tas ir pārāk ātri. Kā jau visām mamām... Tas ir pārāk ātri. Un tad, kad... redz kādu citu mazu bērnu, 3-4-5 gadīgu, un paņem viņu klēpī, un tas vairs nav tavs, jo tu savējo vairs nevar paņemt klēpī. Nu, tad ir tie brīži. Tad ir tie brīži, kad nu, tā mazliet skumja. Bet parasti mammas, cik esmu redzējis, kurām ir 3-4 gadīgi, viņi saka, kāds viņš ātrāk izvēl. Nu, es jau ar tā teicu. Es jau arī tā teicu. Ko ar to darīt? Nu, bet tajā brīdī tā jūties. Likās, kaut ātrāk viņš pats visu saprast un varētu visu darīt, vai ne? Man arī tā ir tagad. Bet, laikam, jābauda arī tās grūtības ir, jābauda, viss jābauda dzīvē ir. Jo pēc 5 gadiem tās grūtības varbūt vairs neliksies grūtības. Ir jā, tā. Nu to jau arī, nu ir jau arī, tā ir liela slodze mammai būt mājās tikai ar bērniem. Tā ir milzīga slodze. Un kādreiz, nu, saka, nu, ko tad viņa jau tikai, viņa neko nedara, viņa sēž mājās ar bērniem, bet, nu, tas jau atkal ir tas, ka, bērnos to stabilitāti panākt, to var tikai, nu, to var tikai ģimene. Un tā, nu, vecāka mīlestība, tā ir tā, nu, kas bērniem tā kā nogludina tālāko ceļu, nobruģēja. Labāk, sliktāk, taisnāk, grumbuļaināk. Bet tagad, kad skaties, piemēram, uz dēlu, tu redzi to, ko tu esi ielikusi viņā iekšā? Vai, nu, tas ir redzams, un es vienkārši nestādos priekšā, kā tas ir, tiksim, kad ir jau pār 20 gadiem jau Džeskas raksta skaņdarbas mammai un tā. Tu redzi, jā, nu redzi, tas no manim to es viņam iemēl. Vai viņš tomēr pats kaut kā ir palicis par tādu, kāds viņš ir? Ir kaut kādi, ir bijis tā sajūta, ka es jūtu, ka es saviem bērniem varu parādīt priekšā to vai parādīt to, un tagad pateikt, ir jādara tā vai tā. Jēkabam tas bija ar klavierēm, kad es varēju pamācīt, un tad es vienā brīdī jutu, es viņu vairs nevaru pamācīt, viņš ir pārsteidzis, pāraudzis man. Jā, viņš bija ar varu jāliek pie klavierēm? Nē, patika. Viņš nebija ar varu jāliek pie klavierēm. Un ar Martu ir tā, ka es saku, un es pa kaut ko satraucos, un viņa saka, mamma, ko tu te ņemies, ko tu satraucies, ir jādara tā. Un es tā pieraujos, un es saprotu, man bērni jau man var dot padomus un mani pamācīt. Nu, tas jau visu dzīvi ir jāsabalansē, lai vecāki pārāk nepārmāca savus bērnus, un lai savukārt bērni neizturas pret vecākiem, nu, kā pret tādiem, kas vairs neko nezin. Bet bija
kaut kur figurēja ļoti skaists tāds citāts, kā bērns saka par mammu, kad viņam ir gads, 5 gadi, un tad ir periods, kad bērns saka, ai, mamma, es pats zinu, ja? Ai, mamma, liec mani mierā, mamma, kas tā tāda, ja? Un pēc tam atkal diez ko domā mamma, vai nevajadzētu pajautāt padomu mammai, un pašās beigās, cik labi būtu, ja savai mammai varētu pajautāt padomu. Nu, viss tā dzīve, kā arī bērni izturas pret tiem, nu, bērnu vecāku attiecību. Jā. A meita būs aktrise? To es nezinu. Viņai 17 gadu, lai viņa vēl mācās. Jā. Klau, a viņa tev, tiksim, piezvena, pajautā tādu situāciju, tur tādu un tādu, ko tu man iesaka darīt? Jo tas, man liekas, augstākais novērtējums, ja, nu, šī te vecumā pa 18, ja prasa, nu, kad tu visu jau zini, kā, nu, kurš tad cilvēks, kad vēl viņš visus par šo dzīvi zina, ja ne kaut kādos 16, 17, 18 gados, viņš zvan tev un prasa kaut kādas lietas, kā būtu pareizāk darīt. Jā, bet viņi to dara tā ļoti neuzskritoši un tā atturīgi. Un tad man jāsaprot, ja viņi par to sākus runāt, tad viņai ir vajadzīgs padoms, un tad viņi varbūt gatavi arī šo padomu pieņemt. Nu, padomu došana, tā vispār ir tāda sarežģīta lieta. Arī kadreiz, nu, teātrī vai kaut kur citur, es domāju, bet tas taču nav pareizi. No kaut kādām lietām, kas man ir mācītas, kur pedagogi vairs nav tās vecās paaudzes, ja? Kaut vai par to, kā ir jāiet pa skatu vai vēl kaut kādas lietas. Ja? Un man tā vien mēle niez pateikt, bet dari tā. Bet es saprotu, ka tā ir ļoti smalka robeža, kad padomas ir jādod un kad nav jādod. Jo tādi cilvēki, kas uzbāžas ar saviem padomiem, nu, viņi arī ir. Nu, tad viņus vairs neviens neņem vērā. Nu jā, tīpaši par to padomu nav jāuzņemās nekāda atbildība, vai ne? Padomu vajadzētu piekarināt klāt tādu maziņu birciņu, nu, ka mēs pieņemam viņus. Bet, ja jūs uzņematies atbildību, piemēram, ja kāds saka, šitā mašīna jums noteikti jāpērk, ok, es nopiršu, bet ja kaut kas būs, nu, tad tā, labi, tas tā. Klau, es skatījos, te pirms raidījumu gatavoju, kultūras raidījumu, un tur gāja runa par harmoniju, un tu saka arī, ka tev nevienmēr izdodās viņu panākt, un pie tā ir jāstrādā visu dzīvi. Bet, piemēram, Osho raksta, ja, kas atkal man tāds autoriņš tīkams, ka īstenībā cilvēka dabiskais stāvoklis ir justies labi, un ja tev kaut kas traucē tam, tad vienkārši atmet atlieko nost. Tieši tik vienkārši tas ir jāsot. Jā, ko tu domā par to? Cilvēkam ir jājūtas labi. Kā jau tu teici pirms brīža, cilvēkam ir jājūtas labi, netraucējot citiem. Nu, lai nav uz citu rēķinu. Nedrot pāri, jā. Viņai šī kilometra padomā, kas tev šodien traucē justies labi? Nedar, vienkārši atmet to nost. Vai nu jāatmet tas notikums, vai tā darbība, ko reti, kad, nu, bieži to nevar atmest. Vai droši vien kaut kāda attieksme jāmaina? Vai arī tā ir kaut kāda doma, kas tev mots nedomā vienkārši viņu? Ā, bet tās domas jau ir tās pašas, viņas tā kā tādas čūskas. A, no kurienes rodās domas? Tas ir jautājums. Es tā domāju, ka ir lietas vai parādības, ko mēs ikdienā neredzam un kas mums nav jāredz. Un iespējams, ka cilvēka attīstībai ir gan tas viens, gan tas otrs spēks. Un tad tas otrs kaut ko urdās virsū, nedari, ja? Un vai tas ir slikti, tas nav labi, tas ir nepareizi. Nu, ir tās labās un sliktās domas. Un tad, lai tiktu pie tās īstās pārliecības, tad ir jāzina, kā tās, nu, vai viņas nāk, lai tev traucētu, vai viņas nāk, lai tev pilnveidotu, un tas ir jāatšķir. Tāpat kā, nu, ar cilvēkiem, viņš saka, vai, nu, viens otram saka, vai cik tu esi skaists, vai cik tu esi gudrs, tad vai tas tā ir, vai tas cilvēks grib tevi iegūt savā paziņu lokā, savu izdevīgumu dēļ, vai viņš tiešām ar tevi gribētu dalīties, draudzēties, tāpēc, ka varētu būt kaut kāda enerģijas apmaiņa, vai zināšana, vai vēl kaut kāda apmaiņa.
Nu, tas ir tas pats ar domām, ir tāpat. Zini, ir cilvēki, kas saka, ka visi cilvēki ir labi, un ir cilvēki, kas saka, ka visi cilvēki īstenībā ir nu, tā ne visai. Kā tev dzīvē? Tev ir ja tā proporcionāli jāskatās procentuāli, cik ir labi cilvēki un cik ir ļauni, cik ir gadījušies tos dzīves ceļā? Es... Varbūt ne ļauni, gluži, nu, bet... Sarežģīti. Tādi, kas ir bieži, nu, tādi, kas bieži nodarīt to pāri vai izmantot, nezinu, vienalga, nu, kaut kā nelāgi cilvēki, teiksim tā. Redzi, nu, runāt par citiem cilvēkiem, tas ir ļoti sarežģīti, un es nedomāju, ka to tā līdz galam drīkst, bet ir bijuši cilvēki... Tas jau tas pats, ko es sākumā teicu. Sākumā man liekas, ai, viņš vai viņa man tur dara pāri, bet īstenībā tas ir tāpēc, lai es atšķirtu labo no ļaunā, manu ceļu no viņa ceļa, un varbūt, ka es kādam varu sākt likt domāt, to ir nepareizi ceļu. Bet es nevaru viņam aiz rokas iet līdzi un vilkt atpakaļ no tā ceļa. Es viņam varu pateikt, paskaties uz sevi, varbūt, ka ir jādara savādāk, bet ja es viņam ieķeršos elkonī un raušu līdzi atpakaļ, varbūt kā piekrīt tajā purvā. Katram ir savs sevi. Jā, bet viņš ir interesanti, ka tu par to runā tā ļoti toleranti un tā līdzjūtīgi un tā. Varbūt tā mūsu tāds problēma ir kaut kur, ka mēs nepasakam cilvēkam klausīties, ja tu man gribi izmantot tikai, lai ievilkt kaut kādā savu draugu lokā, tinies projām, nekad nerādies vairāk manā tūmā, jo tu neesi labs cilvēks. Konkrēti skaidri gaiši, kā varbūt pateiktu serbi vai varbūt tā pateiktu krievi, bet mēs latvieši domāju, bet varbūt viņam cilvēks, viņam kaut kas gadījies, ka viņš man tā tagad grib izmantot, varbūt man jāpaniet viņam pretī. Kas tad, nu es esmu tāds, kas viņu tiesāšu vai ne? Un viss sākās kaut kāda putra, vai tā robeža tarp labo un ļauno, viņa kaut kur pazūd. Viss, nezvar, jā, es tev piekrītu, tā robeža nedrīkst pazust. Ir labāk, ja viņa ja to saprot ātrāk, un ātrāk var pateikt, mums nav pa ceļām. Nevis vilkties līdzi, vai... Nu, tā arī varētu būt, man liekas, tāda... pašapziņas lieta, ja es kaut kā jūtos nenovērtēts vai nenovērtēta, tad es kaut kā it kā otram labu darot, pats gribu pacelties, ja? Bet īstenībā tas motīvs nav pareizs, vai tas... Nu, tā es nevaru sevi kompensēt, kādam darot labu, tikai tāpēc, ka man pašam īstenībā nav labi. Jā, vai ne? Es tagad nesasarīju, vai tas nebija nekas? Nē, bet viss ir savu vienkārši. Man liekas, ka biežāk tās lietas tu man redzētu savu īstajos vārdos. Nevis tā šausmīgi, tā paštaisni. Vienmēr man patīk, ka saka cilvēki, jā, tam ir viedoklis. Viņš vienmēr pateiks, ko viņš domā, bet mēs jau kaut ko paskam, ko mēs domājam, vadoties no informācijas, kas mums ir. Jā, nu kā. Un tāpēc, bet vienkārši kaut kā, nu, ja tas ir acīm redzam, tad varbūt tomēr vajag pateikt. Baigi interesanti, es vēl gribu bišķi par bērniem parunāt, kas brauc nedēļas noglēja uz vienu pasākumu. Man viens vīrietis izstāstīja, izrādās Milānā. Nu, kad mēs pārdzīvojam, kad islama ģimenēs ir 6 līdz 8 bērni, kristiešu ģimenēs 0 līdz 2. Bet izrādās Milānā ir viens bērns uz 47 iedzīvotājiem. Kad nu vispār, nu kad izmirst, respektīvi tā Eiropa, jā, lēnām. Kā domā, ja tev nebūtu bērni, būtu savādāks cilvēks? Ļoti daudz savādāks Zaņēņa Čevska būtu. Ja, piemēram, ja tu arī izdomātu, ka es gribu, lai man ir tur 15 saules brilles, Gucci un tas un šis, un atcienieties no manīm, es dzīvošu sev, teiksim. Es nezinu, kā būtu, ja būtu. Es domāju, ka nu, katram ir... Ir jau cilvēki, kas ir vieni paši, un kuriem nav bērni, bet viņiem ir daudz enerģijas darīt kaut kāds plašāks sabiedrības labā kaut ko. Un es domāju, vai tu kā domās būtu stipri savādāka? Ja tas ir skaidrs, ka cilvēki dažādi un dažiem varbūt bērni, nevar būt bērni, tas ir viss saprotams, bet vai tevi tas ļoti mainīs, daudz mainīs tev kā personību? Es
Es laikam nemaz īsti neuzdrīkstētos un arī negribu par to domāt, kā būtu, ja būtu savādāk. Es esmu Dievam pateicīga par to, ka ir tā, kā ir. Man tāds interesants jautājums, jo man te bija Biņos Tankēviča ciemos, katoļa baznīcas galva. Jā. Viņš man prasa, Andra, kā domā, seks ir no Dieva vai no vēlna? Un man izžūra rīkli no brīnumiem, un es domāju, kāda ir pareiza atbilde, un es trāpīju. Jā? Paldies Dievam, kaut ko pirmā reize man liekas, kā tu esi čietīgs, Marijā, jā, tur ir daudz kaislības, un arī tavā dzīvē ir bijis daudz kas. Kaislība, kaislība ir no Dieva vai no vēlna, kā tu domā? Tiksim, cilvēkam kaislība vienam uz otru. Ja tā ir... Ja pēc tam ir sirds sāpes un ilgi nevar attapties un neko neredz ne pa labi, ne pa kreisi, tad tas ir slikti, ja tas ārda. Nu, ļoti vienkārši, ja tas ārda, tad tas ir slikti, ja tas ceļ, tad tas ir labi. Bet tagad man jautājums tev. Kas ir seksapils un kas ir sievišķība? Kāda tur ir atšķirība? Nu, redz, nu, man šķiet, ka sievišķība ietver daudz ko siltumu, mīļumu, daudz ko, kas ir pāris seksapīles, tas vairāk ir kaut kāds iekārs moments, tāds seksuāls moments. Jā. Man tā un šķiet. Es tagad arī nesaprotu pie mums, nu, seksapīles tas skaitās labi un pēc tā tā kā tiecas un to slavē, bet kāpēc mēs šo sievišķību tā kā... Tas ir sarežģīti. Tāpēc, ka sarežģīti. Tas ir sarežģīti. Tas ir viens. Tāpēc, ka tur nāk klāt personība, aura, cilvēcīgums, tas viss sarežģīti. Seksapīles tas ir vienkāršāk. Nu jā. Nu, un tas ir tas pats tikai pliks seks. Nu. Bet, ja nebūtu tās kaislis, cilvēki nevairotos, bet Dievam vajag, lai cilvēki vairotos. Kaislis seks... Paga, tagad es kaut kur aizmaldījos. Mēs pačukstējuši, ka, teiksim, mēs Biņos un Kevišu uzskatām, ka seks tomēr ir no Dieva. Tikai jautājums līdzīgi kā ar alkoholu vai ar Kalašņikovu automātu, ko cilvēks ar to izdara? Tas tāpat kā ar uguni un ar ūdeni. Ja viņš ir, ja uguns ir savaldāms un turams gāzes plītī vai kamīnā vai krāsnī, tad tas ir labi, bet uguns arī var izdarīt šausmu lietas, tāpat kā ūdens. Nu tā. Jā, Klau, mēs pirms redzīm runājam, ka mēs šo tēmu pārāk neizvērsīsim un neizvērsīsim arī, bet ir tomēr skatītāji jautājums ienācies, vai tā dziesma, lai visu pasauli tad redz un brīnās, ir 7 no rīta Rīgas ielās Čikāgas piecīšu dziesma, vai tā ir dziesma veltīt tev vai nav veltīt tev, lai ir skaidrība? Tas būtu droši vien jāprasa pašam autoram, bet es zinu, ka ir sievietes, kas ir rakstījušas un zvanījušas, tad, kad šī dziesma tik saistīta ar mani, ka nē, es esmu tā, un vairāk kā viena, vairāk kā divas ir pieteikušās, ka viņas ir tās, kurām šī dziesma veltīta. Es viņām labprātā dodu šo godu un nepretendēju. A vispār, ja tev kāds, tiksim, nu, labi par dēlu, tur neiet nekāda runa, es domāju, ka tas skenderbs ir pāri visi. Bet vispār, tev tas pagodināti, ka kaut kāda populāra grupa, nezinu, būtu veltījusi to dziesmu vai populāras mūzikas, tas ir tāds, nu, tā kā, vai tu īsti nezinu, kā ar to justies? Nu, tas ir pagodinājums. Tas jau neizslēdz to, ka es nezinātu, kā ar to justies. Tad, nu, katrā ziņā, es domāju, ka tas ir patīkami. Man arī dzīvē ir bijis tāda brīža, kad es kaut kā pavisam nelāgu jūtos, un man pienāk cilvēki uz ielas klāt vai autobusā un pasaka paldies par tādu vai tādu darbu, vai kaut ko ir izlasījuši, vai redzējuši, un tas man ir aizkustinājums un pagodinājums, un tas ir novērtējums. Es neesmu oficiālajā teātra pasaulē, teiksim, ar balvām nu, vērtēta un novērtēta. Es neesmu no tām aktrisēm, bet es varu teikt paldies saviem skatītājiem vai līdzcilvēkiem, kas ir man teikuši ļoti daudz labus vārdus, un tas arī man ir ļoti, ļoti daudz sildījis. Bet man atkal tāda informācija, ka tev ir divi lielie kristapi. Tas gan. 87. gadā, pie tam tev ir pat pirmā šī balva. Jā, to es pat nezināju, ka man ir pirmā. Es kaut kā to biju palēdus garām. Tāpat kā mans Jānis Streičs pagājuši gadu pateica, ka savā laikā par svešajām kaislībām, kad man bija 18 gadi, es esmu Lietuvā bijusi izvirzīta kā labākā tauta,
tas lomas atveidotāja, bet es šo balvu nesaņēmu, acīm redzot to dabūju kā cits, bet es šo faktu arī nezināju. Jā. Mums palskārt pasot minūtu raidījumā un tu esi no tiem māksliniekiem un aktrisēm, kuras par privāto dzīvi parāk nerunā, bet es uzzināju tomēr, ka dzīves biedrs ir golfa spēles liels piekritējs, vai arī viņš ir ievilcis tevi. Šinī te nodarbē, bet es kādreiz trāpīs kaut ko ar pirmo sitienu. Man ir tāds darba režīms, kad tas es neesmu golfa spēlētāja, nē. Bet es esmu spēlējis, kādreiz pamēģinājis kaut vai? Es esmu mēģinājis. Man patīk. Kaut kas tajā visā. Nē, es neesmu to kaifu paspējusi saķert. Es varu atzīties, ka skolā es bumbiņas mešanā dabūju viennieku, jo es metu uz priekšu, bet viņa aizkrita man aiz muguras. Jā, bet aiz muguras pat, jā? Jā, okay. Tev būs viens. Vienais olimpiādēm viņš džeks aizmeķis čēp 5 centimetrus paklupu un uzreiz strīpes iedriekšā. Lāc, tas cits stāsts, Zaniņa Česka, šiem bija pie mums cimās, bet es katru laiku atnāk dāmas un kungi skatīties mūs jau rīt. Šodien tas ir arī viss, pagaidām atā.